Tātad, kā tas viss radās, jā? Radās tāda lieta, jā, ka mēs te visu Lucavu salu ņēmāmies un vajadzēs, nu, ka mums vajag to Lucavu salu. Labi, mēs uztaisījām visu meditācijas, visu kaut ko, un tagad Pontuls atbrauc, es saku, nu labi, a kas būs tālāk, sasolīt cilvēkiem ir, bet nekas nav izdarīts, ko darīt? Viņš tagad man parāda uz projektoru, tev sienas, tādu jau māju uztaisīt. Nu, tāpēc, ka es, ko es gribu, man atkal tā mantiņa patīk, tāpēc, ka es gribu maziem bērniem, lai viņi spēlēties, lai nebūtu plasmasenes, visādu lego, bet no koka. Un tā es vakars saliku, tātad ir doma tāda, tātad tur ir māli un tādi pociņi. Lielai mājai, piram, jā, Ēriks grib dzīvot, jā, tātad pusmetrs, tā neizsalsta. Tādi te visādi, viņi ir tādi baļķiši, un tik lieli. Te noteikti ir zāģis, te noteikti ir zeme, te viss kaut kas ir, jā. Mēs sataisam un uztaisam paraugu mājiņu. Un pēc tam, pieņemsim, lai mums Latvijā būtu darbs, mēs viņus arī varam, ko mēs varam darīt, mēs varam pasūkt viņus izmantot. Grīdus mēs varam taisīt šādas te grīdas, nu, piemēram, šādas te, tur tādas, tur, ja, tur to sienu var paņēt tādu, ja, tā ideja tāda, ja. Tam mums rodās viens jauns darbiņš. Tikai tagad jāizdomā tāpēc kā. Tātad tādi jāizdomā, kā mums pareizi rokas uztaisīt, viņi tā kā, zini, un šitādi rakt apaļi, ja? Apaļi, jau modi. Un durs arī apaļis, te ir stikla, te ir stikla, te ir stikla. Nu, un te nāk pa visu, tātad vēl šitās te jums. Tas jums jāizdomā. Tātad, nu, salmiem jums tur uztaisīt. Vai būt kaut kur būs apkure? Apkure ir, pa vidu ir pavārts. Akmeņi izlīti. Nu, bet tas nevar taču salmi jumtu. Te ir jāliet, te iet kaut kādiem skurstenis vai kaut kas ir, bet tu noteikti kaut kādas salmi jābūt kaut kam jābūt. Tur jābūt kaut kādam aizsargu līmenim, lai nenosvils tā padarīšana. Tā kā, te var, visi var domāt līdzi, darboties, jā. Bet logiem jāmaiņ. Kā, tie logi neko būs. Jā, sapratu. Tie logi, jā. Domāju, tie skurstenis. Nē, un tie lociņiem, tātad... Nu, tikai tu varētu izdomāt. Un tā gulēšana te varētu būt tāda... Žāvētā. Pagāj, te varētu būt... Nu, nevis gulta, bet šūkuļ tīklā varētu gulēt. Un te varētu, bērni varētu, kad taisīt tikt bērniem, tad te varētu būt personāšu mazs žurciņi, jā, žurciņi ar sarkām priekšautiņu, dzeltiņu un baltiem punktiņiem. Un tādu, nu, tādu matiņu tā sataisīt, un te viņi dzīvotos, jā, un te būtu saimniecīt, un viņi sagaidītu viesus. Piemēram, no Latvijas biedrības skatnā. Nu tā. Nu, man jau ļoti patīk. Nu jā, un tagad, un ja šito varētu uztaisīt arī, tā doma tāda, tad šitās, ka smuku sagriež viss vienādā kastītē smuku, un arī palaist bērniem pārdošanā. Nu. Un kādā stidziņos, jā? Kādā pārdošanā? Dāvināt vajag? Nu, dāvināt. Dāvanu ekonomiku Latvijas šeit. Man ikas pa tirdziņā brauc pa visu Latviju. Nē, te iet runa par to, kā... Uzvārīties. Nē, lai būtu cilvēkiem nauda, jā? Lai būtu darbs, jā? Tāpēc, ka dārtais ir ļoti skaist. Bet, kad tu nav tīri, nav tu bērdziņu vēl. Tieši tā. Vai ne? Tātad vajag naudai, tu var dāvināt viens. Bet es tev pilnīgi piekrītu, šitas ir lielisks modelīts, lai varētu arī bērns saprast, cik viegli viņam mājvieta būtu pašam sev sagādāt, vai ne? Jā, un tad uztais, nu, mums ir saliekamās kaut kādas galdiņas, visādas gultiņas, plauktiņas, tur mēbelīgs, trauktiņas var salikt, jā? Un tas bērns ieliek to galvu iekšā, viņš tur var salikt visu, nepatīk, pēc tam viņš var izņemt to jumtu nocēļ nost, nu? Tā, kad viņš grib, tu viņam tās durtiņas, tās stikli ir. Nu, stikli nē, bet, nu, piemēram, kaut kā šāda tipa un šāda tipa. Tā vajag iekšā. Viss ir plastikā. Nu, kaut ko tādu. Cārspīdīgas plastikā. Nu, vienalga, bet, nu, kaut ko tādu, kas ir, nu, cārspīdīgas. Nu, redz, un līdz ar to ir mūsu dabiskais koks un māli. Un ekoloģiska mantiņa. Un, ja viņš apēd māli, nekas slikts nenotiek, un, ja viņš paņem ar lazdu pagrauž. Ar to mēs varam, nu, varbūt mēs kaut ko savādā. Dabīgāk sēdī stiklas, vienkārši priežāk stikla jāvēlē. Nu, labi, kas tā ir? Nepilnē man. Kas tā ir? No glāzēm vai? Nē. No kondolītiem man ir. Nu, tad to ir viss izdomā. Kādas ir tavas iespaidi? Man ir iespaidi ir tādi, kad... Jā, izsaka savas domas par šo teikt. Tikai neziet slavas dievs, pasaka, kritiski, tā kā tas ir, labi, te vēl par tūmus saistījis, bet ideja. Tā ir salmu māja, ja? Jums var dažādas uztaisīt, visādas, bet pamatā viņam ir koks, vat šādi dažādi resnumi koki, pusmetri garumā.
ja Lucavas salā ceri, piemēram, Ērikam sākumā. Jā. Vai kādam citam, piemēram, Ditai. Nu, Ditai drīz tādu vajadzēs. Nu, un tu iedomājies, ka te viss sanāk iekšā, viss muka apsteižā. Jo no visurienas jau met ārā. Jā, mēs mums izvaldzīgi. Uz šādā veidā viņu mazāk var aizdegties, vai ne? Nu, nu kāpēc, nu, pagāk, kāpēc jādomā, ka tur baidi degs? Nu, varētu būt dzīvojies un... Jā. Ne nekā malta degs, krāpju dzīvojies. Viņa solēja šitā te, tad viņa degs. Šitā nedegs, jā? Nedrīkst filmēt. Šitā te, tad saliek, viņa nedegs. Nu jā, tad jau vispār... Un viņa ar māliem ir. Un zin, kas... Tur tās šķirbas ar māliem aizmērties tā. Un zin, kas viņa šitai mājai vēl labi. Nepatīk šitas viss, jā? Nepatīk. Noņem to jumtu nost, jā? Jo jumtam jāiet pārlēt. Viegli pārbūvēt, viegli pārmaiņi kaut ko. Palēt lietu virsu, māli pašķīst, šitas viss tu paņem un sadedzini un aiziet to viss, ja te nepatīk. Nē, nu jā? Tādā ziņā jā? Arī, jā. Nepaliek betons. Ņem savu malku un staigā. Jā, nu pārdot malku tad. Pārdod malku, jā. Jā. Nu, jā. Jā. Nu, jā. Vai arī vajag lielāk uztaisīt, tad pieaug saime, var pārbūvēt. Pagaid, tā nebūs gan tā abasām kaimis lai. Jā, bet man ir labi. Nu, viņš mums ir rūdīts. Man labās, kur tā Ilganava atrodās, ir kādā visā zina? Kas tad? Ilganava tā. Antenģela, no kurienes tas roņa. Pie jūras ir kaut kur. Tad tā nosauca. Jā, sprīdīši. Tā tas ir sprīdītim, tagad būs sprīdīšamā.